Lielākais ceļojumu filmu festivāls Eiropā. 25. maija vakarā ar 2 stundu garu filmu programmu būs arī Latvijā. Ceļojumu filmu festivālam Eiropā ir 20 gadus ilga vēstura. Latvijā festivāla programmas izrāda 5. gadu. 25. maija vakarā uz Rīga plāza jumta terases būs ne tikai aizraujoša brīvdabas kinoprogramma, bet arī sarunas un sportiskas aktivitātes kopā ar ceļotāju Horenu Stalbi. Par ceļojumu filmu festivālu stāsta Ilze Strenga. Par ceļojumu filmu festivāla kino varoņiem var teikt, tie ir traki un aizrautīgi cilvēki, kuri savai dzīves garšai piešķir iespēju riskēt. Arī festivāla rīkotāji Arnis Aspers un Horenis Stalbe labi zina, kā ir sajust izaicinājumu. Manuprāt, nekas burvīgāks pa ceļojumiem nevar būt un pa trakām lietām, jo pasauli pieder drosmīgajiem un trakajiem. Mūsu filma bija A2B Rollerski, jeb neiespējams ir iespējams, ko pazīst Latvijas skatītāji. Un es gribu teikt, ka līdzīga filma būs arī tagad mūsu programmā par Timothy Olson, kas šķērsoja Pacific Terrestrial taku, tas ir 4270 kilometri ar kājām. Viņš to veica 52 dienās. Parasti cilvēki to veica apmēram 3 līdz 6 mēnešos. 25. maija vakarā uz Rīga plaza terases Brīvdabā varēs noskatīties 2 stundu garu programmu. Tur filmu varoņi pārvar savas robežas. Alpīnismā, klinču kāpšanā, kalnu riteņbraukšanā, smaiļošanā, slēpošanā, paraglaidingā, snowboardā un citās aktivitātēs. Un paralēli riskam viņi vēl filmē. Tas ir saistīts vairāk ar tām sajūtām un kā uzburt to ainu. Jo ar to es saskāros visvairāk Himalaja ekspedīcijā, tad, kad es biju Himalaja kalnos. Jo kā nofilmēt tos kalnus, kā parādīt to milzīgumu. Ir filma Sonja Wilson no Amerikas. Viņa ir dzimusi nedzirdīga un viņa nodarbojas ar klinču kāpšanu, māca citus to darīt. Viņa izveidojas ar savu īpašo žestu valodu, kas ir domāta klinču kāpējiem, jo šī komunikācija uz klints ir ļoti svarīga. Ceļojumu filmu festivāls Latvijā ir jau 5. gadu, Eiropā 20. Festivālā šogad piedalīsies arī invalīdu un viņa draugu apvienība Apeirons. Par cilvēkiem ar invaliditāti būs arī filmas, kuras rais izbrīna par viņu gribu. Arī Brīvdabas kino apmeklētāji paši varēs izmēģināt dažādas aktivitātes. Viņi organizēs tolerances stundas un sapratnes stundas teiksim, cilvēkiem, kuriem nav šādas skaitas, lai viņi iejustos šo cilvēku ādā. Šī kino festivāla tas sauklis ir tāds, ka nav scenāriju. Nav aktieri. Nav zaļās sienas, zaļā ekrāna. Viss ir pa īstam. Jā. Varbūt tieši tas ir tas gars, ko cilvēki arī redz uz kameras. Un tieši tā dokumentētā patiesība, tieši tas varbūt arī fascinē. Ceļojumu filmu festivālā 25. maija vakarā uz Rīga plaza terases tiks nodrošināt piekļuvi cilvēkiem ar kustību traucējumiem un īpašām vajadzībām. Ceļojumu filmu festivāls ir radoši piedzīvojums ikvienam. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.